Pieņemšana tirdzniecībā līdz šim bija vienkāršota, ja visos gadījumos tika noformēts viens akts par transporta līdzekļu pieņemšanu tirdzniecībā. Bet šajā pēc izmaiņām pieņemšana tirdzniecībā varēs noformēt vairākos atšķirīgos veidos, tādējādi identificējot pašu darījumu, tad kādā veidā transporta līdzekļu iepriekšējais īpašnieks transporta līdzekli nodod tirdzniecībā. Ir gadījumi, ka transporta līdzekļu īpašnieks vēlas transporta līdzekli nodot komersantam kā pirmo iemaksu par nākošo izvēlēto viņam vēlamo transporta līdzekli. Šādā gadījumā arī komersants šo darījumu attiecīgi noformē, pārņemot no iepriekšējā īpašnieka transporta līdzekļu īpašuma tiesības. Līdz ar īpašuma tiesību pārņemšanu, iepriekšējā īpašnieka civiltiesiskā apdrošināšana zaudē spēku. Nākamais veids, kad iepriekšējais transporta līdzekļu īpašnieks vēlas savu transporta līdzekli nodot tirdzniecībai, komersantam. Šajā gadījumā iepriekšējiem īpašniekam ir divas izvēles. Vai nu atļaut transporta līdzekli izmantot izmēģinājumu braucienam, arī izmantojot viņa iepriekš noformēto obligāto civiltiesisko apdrošināšanu, vai aizliegt komersantam transporta līdzekli izmēģinājumu braucienos. Papildus šiem pieņemšanas variantiem komersants transporta līdzekli var ievest, kā jau iepriekš, arī no ārvalstīm un pats noformēt aktu par pieņemšanu tirdzniecībā, kā arī pieņemt transporta līdzekļus tirdzniecībā kā preci no citiem komersantiem. Turpmāk visiem automobīļiem, kas atradīsies tirdzniecības laukumā, ir jābūt pieņemtiem tirdzniecībā un datiem jāatrodas reģistrā. Auto īpašnieks varēs izvēlēties, vai ar viņu auto drīkst braukt izmēģinājuma braucienā vai nē.